Sveiciens otrdienā un sveiciens atkal manā YouTube kanālā. Man šonadēļ ir ieplānots doties uz diviem foršiem Ziemassvētku pasākumiem. Viens būs Douglas pasākums, otrs būs Nikas pasākums, un tāpēc man liekas, ka varētu būt forši jūs paņemt sev līdzi. Šodien esmu jau sagatavojusies, kā jau jūs to sagatavojusies, ne, uzkrāsojusies, kā jau jūs to varat redzēt. Un tagad man ir vēl 10 minūtes, līdz man ir jāiziet ārā no mājas, un šodien es došos uz Douglas pasākumu. Tas būs Ziemassvētku tematikā, es saprotu to, ka tur būs dažādi veidi meistarklases, mēs mācīsimies, kā iesaiņot dāvanas, kā fotografēt un apskatīsim, ko Douglas piedāvās šajā Ziemassvētku sezonā. Jā, tā kā es jūs sev ņemšu šodien līdzi. Tad man šodien mugurā ir tāds salīdzinoši vienkāršs tāps, izvēlēs uzvilkt džemperi. No sākuma, kad es biju domājis, ka es varētu vilkt šo spīdīgo jaku, bet kaut kā es sabijos, jo man liekas nav vēl tik ļoti klāt šī svārku sezona. Un tad man tā fokusa kājās man ir melnie svārki no River Island, jā, tie ir tad melni sumiņi ar zelta detaļām. Daniela Wellington pulkstenis, kājās man ir šie vagabona zābiciņi un visam pa virsu vēl, protams, būs arī mētelis. Atnāca uz studiju 24 un tā ir tiešām riktīgas Ziemassvētku sajūtas, Ziemassvētku klīgas. Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other. Mūsu pirmais uzdevums šodien ir uztaisīt skaistu platlaibu. Un tā jau to procesu. Lūk, šādi izskatās mūsu gala rezultāts. Kastītē. Atlokam maliņu, lai vienāda, velkam līdz malai, kur mēs arī kopā līmēsim. Visas maliņas mēs tā kā nolokam, pielokam klāt, lai nebūtu tā, ka to kastīti mēs asaiņojam, ka viņa tāda sanāk bezkolmīga. Mēs izvēlamies to vietu, kur mēs liksim pušķīti, pieturam ar pirkstu, un tad to papīru blend, tad arī šeit kaut kā arī sapuškojam. Tas ir visbiežākā kļūda, kad ir otrā pusī, ka izveidos medu. Tāpēc arī vajag sākt no tās vietas, kur mēs būsim paredzējuši to pušķīšu vietu. Watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you... Skat, ko es sāku, ka čau! Čau! Jā, man liekas, tas pirmo reizi manā kanālā. Jā! Super! Mēs esam, jā, tātad studijā 24, svinām jau... Bet es neesmu vēl gatava Ziemassvētku. Ilze vēl nav gatava, es jau esmu mēnes gatava. Jā, kā bija prieks. Douglas pasākums bija dikti jauks, tiešām radās jau svētku sajūtas. Jau, kā jau es minēju iepriekš, man jau ir kādu laiku, un es nevaru sagaidīt, kad sāksies svētki. Satiku burvīgās meitenes, papļāpājām, iemācījāmies saņot dāvanas daudz labāk, arī platlai bildes taisīt, un tagad ir sāc back to reality. Dodos uz veikalu Rimi jānopērk ir ikdienai nepieciešamās preces un pārtikas. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming because you know I can't get enough of this feeling. Esmu mājās arī no Rimi veikala, es zinu, tā bija ļoti aizraujoša aktivitāte, un īstenībā pārtikas pirkšana ir viena no manām nemīļākajām aktivitātēm, nu, tā kā ikdienas darbiem. Man pat māja tīrīt patiek labāk nekā braukt pēc pārtikas, un jebkurā gadījumā man šokar ir paredzēts tikai vienīgi strādāt, tā kā es šokar vairāk nevlogošu, un tad jau tiksimies visticamāk rīt no rīta. Čeviņ visiem trešdienām, šodien man ir ieplānota tāda kā admin diena, es nezinu, man liekas, ārzem YouTuber tā saka, precīzāk sakot, šī ir diena, kurā es
palikšu mājās, man ir jāizdara dažādi darbiņi. Pirmais darbiņš, ko es darīšu, es vēlos uztaisīt bildes jaunākajam vlogu ierakstam. Tas būs par Kinetics jaunāko nagla kolekciju. Pēc tam man ir jāaiziet uz Omnivus pakumātu un jānosūta sava daļa no kopīga konkursa giveaway, ko es rīkošu kopā ar vēl trīs citiem latviešu blogeriem. Un tad man ir jāmontē pēdējais vlogs, jāstrādā. Baby, without tu man te kompozīciju toliņu izbājās ar savu dubsi fonā. Miko Pig! Miko, Miko, Miko! Miki! Lūk, šādi tad izskatās arī kompozīcija, ko es izveidoju. Es vēlēju radīt tādu tā kā gatavošanās ballītē, tādu iespēju, tādu nevīžīgumu, mirdzumu, spīdumus, salikt dažādas aksesuārs arī. Un tad šeit arī varētu redzēt jaunāko Kinetics naglaks kolekciju. Nosaukums ir Sparkling. Mans mīļākais tons ir šis te. Es tagad viņu neizjaukšu ārā, vēl nav jāfotografē. Nosaukums ir Sweet and Brut. Un jā, un tad safotografēju šīs te bildes, un pēc tam es izveidošu arī vienu nagu dizainu, izmantojot toņas no šīs te kolekcijas. Tagad es izmēģināšu šo te nagu dizainu, es ļoti ceru, ka man sanāks, jo ar nagu dizainu es pavisam noteikti esmu uz jūs. Wish you could see the things I see. Lūk, šādi te izskatās gala rezultāts. Es tiešām centos, un no tālum iztās pat ir ok, bet tūmā gan labāk neskatīties. Man liekas, man spīdumi ir pilnībā visur uz rokas. Pirms es nosūtu savu konkursa balviņu, es jums vēlēs tās ātri parādīt, tad šis ir tas komplikants, ko es sagatavoju, būs vēl trīs blogeri sagatavojuši savus komplikants, un tad kopā būs lielā balva. Tad no manis būs BioSilk Hydrating Therapy Travel Set, tad ceļojumu un atkopšanas komplikants, tad Nature Box Milky Moisture Spray, Catrice Arctic Glow izgaismotājs, Catrice Nagulaka, tad vēl The Body Shop Star Stamp Liner, tātad linerīts, ar kur var izveidot zvaigžņu formiņu. Tad Glowdoscope Highlighter Palette no Catrice, Maybelline Face Studio Blur Stick, tad Maybelline Primers, Smashbox LA Lights Blendable Lip and Cheek Color, tātad tas ir, to var lietot gan kā veiks ārtumu, gan kā lūpu krāsu. Divas NYX, oj, kuras jau rāda, divas NYX skropstušas, tad vēl Catrice lūpu krāsa, šādā tas sarkanīgā tonī, un, protams, lieliski piemērot būs svētku sezonē. Un tad pēdējais produkts arī ir no Catrice, man liekas, tas bija Illuminizing Primer vai kaut kas tam līdzīgs. Es ļoti ceru, kad jau būs publicēts šis vlogs, mēs jau būsim arī publicējuši konkursu, tā kā, ja tas būs publicēts, es būšu atstājis linku aprakstkastītē uz šīta konkursa ierakstu. Savukārt, ja viņi visiem piekdienā, esmu atbraukusi uz Rīga plāzi, šodien ir melnā piekdiena, pūkstens ir 10 no rīta, ko veikals atvērēs, un mēs ar mammu kopā iesim paskatīties, varbūt kaut ko atradīsim, jo es gribu atrast mēteli un zābuši. Of this feeling you're giving me, don't wanna wake up. I don't wanna wake up, don't wanna wake up without you, baby. Without. Rītīgi fiksēs šopings ir galā, man bija apmēram pusotru stundu laikas, bija tādās veikulās kā Zāra, H&M un Bershka, un šodien arī nopirku, palīdz arī mammai šeit atrast, un tagad es esmu nodzēzās uzies, tāpēc, kad es skrienu tālāk, pretzāk sakot, es braukšu ar mašīnu uz centru, jo centrā norisināsies NYX Ziemassvētku pasākums, par kur es jau jums iepriekš pasācīju, tā kā es turēnu arī es jūs ņemšu līdzi. Esmu atnākusi uz ļoti cukrīgu vietu nosaukumu Keiko Somalija, un mēs tagad iepazīsimies ar jaunāko NYX kolekciju.
tepat. Šo lilipore, viņa ir sadarbojusies ar dažādiem zīmoliem. Un tad Niks, Professional Makeup, pilnībā viņai uzticēja, darbojies, izveido tēlus. Un tad mēs ar to otro pusī, tā kā tiem produktiem, nāksim pretī tavām idejām. Nu lūk, un kā redzat, viss ir ļoti krāsaini, spilgti, saldi, garšīgi. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby with you. Ooh. I'm making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. Just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk, and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Esmu mājās arī pēc Niks pasākuma, un tas bija tik fēri, tik saldi, tik burvīgi. Tiešām bija tāda rītīga tāda salduma valstība uzburta, un es pie tam nebiju bijusi iepriekš šajā vietā, kas bija Cake House Amalie. Man liekas, es iepriekš jums minēju šo nosaukumu. Tiešām ļoti, ļoti jauka vieta, jums ieteikts varien doties. Tā atrodas Vērmens dārzā, tā kā pašā centrā. Un bija rītīga fēri arī satikt citus blogerus. Mēs, man liekas, tās divas stundas, ko mēs varbūt nedaudz vairāk, 2,5 stundas, ko mēs tur bijām, pagāja vienkārši nemanot, bet es arī kameru praktiski rokās nepaņemu, tik nofilmēju pāris klipiņas, ceru, ka neņemsiet to ļaunā. Bet tagad kopā ar manu uzticamo asistentu Aureliju. Es jums vēlēs parādīt nelielu ieskatu Niks Ziemassvētku kolekcijas. Es parādīšu manu gudībāk, jau dāvaniņas saturu. Un kolekcija, ko es uzreiz pateiktu, ir ļoti, ļoti interesantā, ļoti plāša, ļoti daudz jaunu produktu. Jaunā veidolē ir daudz produktu, ir jaunās krāsās. Ļoti daudz spīdumu, glitteri, kas, manuprāt, Ziemassvētkiem atbilst vienkārši ideāli. Un tā kā noteikti dodaties uz Niks veikalu, apskatiet to. Nosvačojiet, es nezinu, kāds ir latviešu valodā vārds šim te vārdam swatch, kas ir no angļu valodas. Es tiešām nekad nezinu, tā kā to pareizi iztulkot, un cēlos runāt pareizā plus mīnus valodā no YouTube kanālā, bet es neesmu atradis no vienu vārdu, kas varētu būt tā kā labs aizstājai vārdsam. Lūk, šādi te izskatās dāvanu maisa. Tad tūliņ parādīšu. Sākšu ar pašu lielāko lietu. Kas izskatās, lūk, šādi te, šis ir Niks advents kalendārs. Niksam katru gadu ir rītīgi forši advents kalendāri. Skatieties man savu pagājušā gada vlogus, tad iespējams redzēsiet, kāds tas bija pagājušajā gadā. Šogad kalendārā atrodas, tā ir arī īsmē uzrakstīts, kas atrodas iekšā. Atrodas Creamy Lip Gloss, Metallic Lip Cream, Liquid Lipstick, Cream Lipstick, Matte Lipstick, Highlighter, super, tur ir izgaismotais iekšā, matte lip cream, lip oil, blush, laiks ārtumiņš arī, full color lip oil un eyeshadow. Priecāk sagot praktiski viss, kas tev esi nepieciešams, atrodās šajā kalendārā, tā kā es nevētu attaisīt vaļā. Aizmuglē jau var redzēt, kas kalendāra atrodas iekšā, es centīšos īpaši neskatīties tur, ja man patīk sev pārsteigt, bet es varētu attaisīt vismaz vienu lodziņu jau vaļā, lai radītu tā kā priekšstats par to, ko var sagaidīt šajā kalendārā. Lūk, tātad kalendārs izskatās, kā lai esam ietilpina kamerā iekšā, izskatās lūk šādi, vēl ļoti krāsains. Nosaukums Niks Ziemassvētku kolekcijā ir Sugar Trip, tātad cukura ceļojums, un attaisīsim pirmo lodziņu vaļā. Pirmais ir vislielākais lodziņš. Pirmā lieta ir izgaismotājs. Orientēs viss ar spīdumiem. Un manas rokas arī ar spīdumiem. Kā jau minēju, ļoti spīdīga kolekcija. Tātad izgaismotājs ar nosaukumu Pop and Rock. Ulalā! Lūk, šis te atrodās pirmajā lodziņā. Pārējās lodziņas es netaisīšu vaļā, jo man patīk advents kalendāru lietot, tā kā tas ir paredzēts, un attaisīt pa vienai dienai, tā kā nākamo reizi, kad es attaisīšu vaļā, būs jau 2. decembrī. Tagad es varēšu priecāties par šo izgaismotāju. Nākamā lieta, kas bija iekšā kastītē, izstāsts pēc tā kā pusdienu kārbiņas, Sprinkle Town. Kas mums te ir iekšā? Shimmer Eye and Lip Set. Wow, ok, no spīdumi. Tātad iekšā ir divi lūpu spīdumi.
un divi pigmenti. Es īstenībā nekad neesmu lietojis nekas pigmentus, atzīšos. Lūk, šādi te izskatās abi lūpspīdumiņi. Šis ir Confetti Crush, šis ir Sugar Crystal. Es varētu īstenībā arī uzlikt uz rokas. Šajā kamerā laikam nevar tik labi pateikt. Lūkšu fokusu. Lūkšu šeit. Tātad viens no pigmentiem ir Mo Pink, otrs ir Nude. Tad izskatās, lūk, šādi te. Un pamēģināšu uz rokas to rozīgo. Viss ir vienos spīdumos, bet wow, cik skaists ir šis pigments. Paskatieties uz šiem spīdumiem. Arprāt, es spīdēšu kā jaungada eglīte, ja es tos uz acīm vai piemēram kaut kur uz sejas, piemēram, kā izgaismotāju. Tad pēdējā lieta, kas bija dāvana maisiņā, ir lūk šis te komplektiņš, tātad Lip Snacks Metallic Lip Cream. Ok, tās ir visas metāliskās lūpu krāsas. To es varētu pamēģināt, kurš vairāk izskatās pēc manējā. Toņa nosaukums ir Honolulu. Vai galvaspilsēt, riktīgi jauki. Izskatās lūk šādi te. Tad metāliskās lūpu krāsas lip cream. Lūpu krēma droši vien. Tā varētu to izdulkot vislabāk. Smaržo pēc saldumiem. Un tad te neliels swatchs arī. Tas ir viss metāliskās, jo šī neizskatās tāds super metāliska. Tad izskatās lūk šādi te. Izstāsts vairāk tā kā pēc parastā lip cream, bet varbūt es sajauc. Nē, ir metāliskais, bet īstenībā forši, ka nevar tik ļoti pateikt, tas ir metālisks, jo ļoti metālisks lūpu krāses jūt to, ka man tās īsti līdz galam nepiestāv, tā kā noteikti šo izmēģināšu ļoti skaistas tonis, manuprāt, arī. Es, protams, visas tonis visticamāk neizmantošu un pat arī nesvečošu, bet ielikšu atsevišķu atvilknītē, kur man stāv produkti, kuras izlozē konkursos, līdzīgi kā jau par konkursu, kuras minēju šajā vlogā nedaudz iepriekš. Un tad vēl maisiņā bija uzlīmes. Tas man reāli atsauca atmiņā pamatskolas laikus. Jums arī bija tie uzlīmi albumi, un tad jūs ar draudzinēm mērījāties ar uzlīmēm. Tad bija tās mīkstās vai tās samtīgās, kas skaitījās vērtīgākas nekā šitās parastās, un tad tās parasti mainīja divas pret vienu. Tas tiešām bija viens no maniem mīļākajiem posmiem pamatskolā. Un jā, un fišks. Mēs ar fiškām arī vēl mainījāmies un sitāmies un spēlējāmies un kaut ko tādu darījām. Šis riktīgi mīlīgi ir. Es ceru, ka tev patika šādā te video formātā ar mani kopā nākt uz šiem diviem Ziemassvētku pasākumiem. Esmu jau riktīgās Ziemassvētku sajūtās, nevar sagaidīt, vēl tikai mēnesis ir palicis. Tā kā paldies, ka skatījies šo video, neaizmirstam nospiest like. Pieskatīt manam YouTube kanālam, nospiest mazo zvanu simboliņu, lai tev atnāk paziņojums par maniem jaunākajiem video. Es novēlu tev super burvīgu atlikušo dienu. Mikijs jau ņaud, viņš gribēs vakariņas, tā kā beigšu vlogu un tiekamies nākamajā video. Čau!